Re, viss ēters ir te! Bet pirms 50 gadiem kādā no Urālu politieslodzīto nometnēm dzima tradīcija, kuru šodien Rīgā turpināja kāda reiz ieslodzītā mazmazdēls. Uz balta palaga liekot sveces tiek pieminēta tie, kuri jau kopš 1918. Gada ar bijušās Padomju Savienības augstākās izpildu un rīcības institūcijas Tautas komisāra padomas dekrētu tikuši ieslodzīti koncentrācijas nometnēs vai nošauti bez tiesas. Turpina Aikiņca. Vecrīgā pie okupācijas muzeja un vēstures taktīlas viņi satieks tikai četri. Viens no viņiem ir Dmitrijs Savins, žurnālists, kurš dzimis Krievijā, studējis Aizbaikālā, bet pārcēlies uz Latviju un iemācījies latviešu valodu, jo šeit jūtot brīvību. Viņa vecvectēvs savulaik ir miris izsūtījumā. Ir miljonas cilvēkas, kuriems dimenas bija arī represē, bija nāvi, bija katra dimene tradīdija. Un tā ir ļoti svarīgi, un situācija ir grūta tāpēc, ka šobrīd neopadomju Putina režīma propaganda strādā, un cilvēki, diemžēļ, daudz cilvēkas nezina īpaši savu dimenes vēsturē. Tieši viens no padomi nometnēs ieslodzītajiem savulaik Dmitrijam stāstījis, kā 1972. Gadā viņi slepeni sapulcējās vienā no barakām un uz balta palaga berot smiltis iededza baznīcas sveces par katru no genocīdā cietušajām tautām. Bet Vita Lukstiņa pati nāk no jauktas ģimenes un dzimus Krievijā. Tā intuitīva es arī jau kaut kāds skolas laikos līdz pārdzīvo visādām tādām ieslodzītiem cilvēkiem. Un tad, kad vēlāk uzzināju par to, kas notika Staļina nometnēs, ja man tas ļoti aizskāra. Bērniem, kur cietuši, veltīts vairākas viņas gleznas, arī maģistra darbs, kurā viņa gleznoja gulaga bērnus un svēto vakarēdienu. Pasākuma rīkotāji aicina šokar iedegt sveci savā logā, pieminot daudzo represiju upurus. Aikiņca Egars Koļevskis, Latvijas televīzija.